Re! Viss ēters ir te! Covid-19 inficēšanās rādītāji pēdējās dienās arī Latvijā palielinās un ar skaitļiem virs 1300 līdzinās tam līmenim, kāds bija novembra vidū. Lai arī pēc atsevišķu dienu datiem secinājumus vispārināt nevar, arī Latvijā konstatētais vīrus paveic omikrons draud ar straujāku izplatīšanos. Un tā kā joprojām nevienu poti nav saņēmuši ap 100 000 senioru un arī balstu vakcinācija pieejama lielā iedzīvotāja daļai, šorīt mēs skaidrosim, cik vienkārši pašlaik ir pieteikties potei pret Covid un kā šis process tiks organizēts. Turpmākajās dienās pašlaik mums pievienojas Nacionālā veselības dienesta vakcinācijas projekta vadītāja Eva Jukņeviča. Labrīt! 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 Sakiet, lūdzu, par to, kādas iespējas tad svētku laikā tiks nodrošināts, ņemot vairāk, ka tas pieaugums vakcinācija pēdējās nedēļās tomēr aizvien palēninās, vai būs atvērti vārti, tā teikt, visi tiks aicināti arī vēl svētkos to darīt? Jā, protams, ka svētki dara savu un arī darba laiki ir mainīti, bet tas, ko es gribētu teikt, tātad šodien joprojām ir darba diena un šodien joprojām ir iespēja saņemt savu balstu vakcīnu vai arī savu pirmo vai otro poti, gan ārstniecības iestādēs, gan arī dzen, nu jau lielajos centros, kā Rīgā, tā pašvaldībā. Attiecībā uz Rīgu mēs esam atvēruši Ķīpselu. Un no šodienas arī sāk darboties atcentrs kā vakcinācijas centrs. Un, ja mēs pastāmies uz svētkiem, tad arī 2. Janvārī būs iespēja saņemt balstu vakcīnu vai primāro vakcināciju gan Ķīpselā, gan ATA centrā, kā arī dažos no tirdzniecības centriem. Rīgā būs iespēja Dominā, Akropolē, Dolē, Sāgā un arī dzen, vakcinācijas punktā Imants tirgu. Un savukārt Jēkabpilī tirdzniecības centrā Sēlija, tātad vakcinācija būs iespējama gan rītdien, vecgada dienā, gan jaungada dienā, gan arī 2. Janvārī. Savukārt, ja mēs pastāmies uz nākamo nedēļu, tad svētki jau būs pagājuši, tad turpinās darboties, protams, bez ārstniecības iestādēm un ģimenes ārstu praksēm, gan vakcinācijas punkti tirdzniecības centros, gan pārvietojamie konteineri. Plus vēl pie visi mēs strādājam kopā ar pašvaldībām, lai papildus tiem pašvaldību vakcinācijas centriem, kas jau šobrīd darbojās, atvērt vēl jaunus centrus. Būs gan Doblē, gan Balvos, gan Līvāno. Šobrīd notiek tāds intensīvs saskaņošanas process ar katru pašvaldību par vakcinācijas centru atjaunošanu. Un jau no nākamās nedēļas mēs uzsāksim tādas intensīvas vienas dienas izbraukuma vakcinācijas pa tām pašvaldībām, pa tām teritorijām, kur nav šie pašvaldību vakcinācijas centri. Attiecībā uz grafikiem, kurā dienā, kurā pagastā, mēs pēc svētkiem publicēsim informāciju un tā, lai iedzīvotājiem būtu iespēja saplānot savu laiku un doties saņemt savu balstu vakcīnu. Kur jūs publicēsiet šo informāciju, jo dažbrīd tiešām informācija tīmeklī, kas ir pieejama par izbraukumu vakcinācijām, ir mazliet haotiska un grūti uztverama? Es gribētu teikt, ka viņa ir vairākos kanālos, tāpēc es negribētu teikt, ka viņa ir haotiska, viņa vienkārši ir vairākās vietās. Bet tātad, jā, primāri mēs publicējam informāciju NVD mājaslapā un Veselības ministrijas mājaslapā, bet, protams, mēs arī informēsim mēdījus, līdz ar to es pieļauju, ka informācija būs pieejama arī visos ziņu portālos. Būtisks jautājums, vai šobrīd ir iespējams tiešām, nu tā teikt, uz sitiena bez pieteikšanās aiziet un izstāvēt to rindu, jebkurā no atvērtajiem vakcinācijas punktiem un arī saņemt poti? Jā, tātad iespēja ir divos veidos saņemt balstu vakcīnu vai nu pierakstoties, vai arī, kā jau jūs minējāt, šīs dzīvās rindas ir iespējamas lielajos vakcinācijas centros, tātad Ķīpselā un no šodienas ATA centrā, kā arī vakcinācijas punktos tirdzniecības centros. Nu un beidzot šo gadu un skatoties nākamajā vai kaut kāda latiņa mērķim vakcinācijas aptverē pašlaik NVD tiek izvirzīti vai ar šiem skaitļiem neoperējāt? Kā mēs zinām, tie 70% bija sākumā domāt agrā rudenī, pēc tam tas izrādījās 3 mēnešus vēlāk, vai pašlaik ir kāds līmenis, kādas ieceras? Jā, nu, protams, ka mēs turpinām primāro vakcināciju un īpaši es gribu vērst laikam visu iedzīvotāju uzmanību, jo mums joprojām ir ļoti daudz seniori, kuri nav saņēmuši savu primāro vakcināciju un tiešām aicināt aprunāties, pārrunāt ar senioriem šo nepieciešamību pēc vakcinācijas un aicināt tomēr pieņemt šo informāto lēmumu un doties saņemt vakcīnu. Tātad līdz ar to, ja mēs skatāmies no tādas mūsu galvenās riska grupas, mēs
Mēs neapstāsimies, mēs meklēsim risinājumus, un es ceru, ka ar visu iedzīvotāju iesaisti mēs sasniegsim 90% aptveru riska grupā primārajā vakcinācijā un savukārt attiecībā uz balstu vakcināciju, kas šobrīd ir ļoti nozīmīga un kura tiešām es aicinu cilvēkus neatlikt un doties saņemt savu balstu vakcīnu, līdz kā ir pienācis termiņš pēc otrās potes. Tur mēs raugāmies, ka tie ir vismaz 75% no visiem tiem iedzīvotājiem, kuri ir pabeiguši primāro vakcināciju. Nu, ko tiešām, lai visas labākās ieceras izdodas, jo, kā norāda arī starptautiskie eksperti, tad balstu vakcīna ir ļoti svarīga. Vairākas desmitus reižu stiprina organismu iespējas cīnīties pret omikrona paveidu. Un tieši tāpēc, sargājot sevi un savus mīļos, tas ir tas, ko jāizdara neatliekot. Paldies liels par sarunu šarī. Paldies. Paldies jums. Ieva Juhņeviča no Nacionālā veselības dienas.